Re, viss ēters ir te! Nākušas gaismā nepatīkamas ziņas par augstas robežsardzes amatpersonas iespējamu pārkāpumu. Oktobra nogalē valsts policija aizturējas kādu robežsardzes pulkvedi par auto vadīšanu reibumā. Plašāk par to, kāda būs dienesta reakcija uz notikušo Ģirte Zvirbuļa sižetā. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas policija oktobrī aizturējusi valsts robežsardzes aviācijas pārvaldes priekšnieku Aleksandru Šukšinu, kurš vadījis automašīnu iespējams aptuveni pusotras promiles reibumā. Sazvanīts uz valsts robežsardzes lapā norādīto parasto tālruni, Šukšins apgalvoja, ka robežsardzē vairs nestrādājot un izvairījās runāt par notikušo. Mums ir ienākusi šāda informācija par to, ka valsts policija jūs oktobrī ir aizturējusi par auto vadīšanu reibumā. Vai tāda lieta bija? Es ar laustu kāju esmu slīvus lapā. Bet 23. oktobrī jūs vadījāt automašīnu reibumā? Sakar, ar ko tāda interese par manu personību? Jūs esat valsts amatpersona, robežsardzes pulkvedis? Es neesmu valsts persona, es jau esmu pensionārs. Jūs vairs nedienājat valsts robežsardzē? Es esmu atvaļināšanas stadiju uz pensiju. Nu, ja jūs gribat kaut ko klātini runāt, tad braucat runājam. Bet telefoniski apstiprināt to, ka tāda lieta bija, un kas pastāstīja, kas... Valsts policijas sīkāks komentārs par šo gadījumu nesniedz. Savukārt, valsts robežsardze atzina, ka esot informēta par Šukšina iespējamo administratīvo pārkāpumu. Amatpersona konstatēta ārpus dienesta laika, vadot savu personīgo transporta līdzekli alkohola reibumā. Par konkrēto gadījumu valsts robežsardze ir uzsākusi disciplināru izmeklēšanu. Uz izmeklēšanas laiku Šukšins atstādināts no dienesta pienākuma pildīšanas. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.